Re! Viss ēters ir te! Paužot atbalstu ukraiņu bēgļu bērniem un ģimenēm, Latvijas mūziķi sestdien Lielajā Meža parka estrādē koncertā Palīdzi celties uzstāsies brīvprātīgi. Viss par biļetēm gūtie ienākumi tiks ziedoti Bērnu klīniskās slimnīcas fondam, ukraiņu bērnu psiholoģiskajam atbalstam un ārstēšanai. Ir ļoti svarīgi apzināties, ka mēs visi esam kā tāda viena kopīga ekosistēma, kurā katram ir kaut kāds dots, katram varbūt ir ņemts, un tad ir svarīgi, lai tie, kam ir dots, var iedot tie, kuriem nav. Un arī pat, ja tā ir tikai dziesma, bet tas jau tikai šķiet, ka tā ir tikai dziesma, tās tomēr ir emocijas, tā ir klātbūtne, tā ir kaut kā, tas ir tas mūsu augstākais radošais spēks, ko mēs veltam kādam citam. Vienīgais, ko es varu izdarīt, es varu atbalstīt ar savu dziesmu. Es jau esmu to ļoti daudziem izstāstījis, un es saprotu, ka būs tiešraide, tad arī viņi vēros to visu televizoram, bet es gan gribētu, lai viņi atnāku šeit. Ar 40 dziesmām Meža parka lielajā estrādē uzstāsies populārākie Latvijas mūziķi. Starp viņiem arī grupa Latvian Voices, kur savā paspārnē pieņēmusi mūziķi no Ukrainas. Ja ne pasaulē rādīt to, cik skaisti ir ukraiņu mūzika, jo mēs dziedam ukraiņu valodā, tad vismaz vienam cilvēkam no Ukrainas šajā brīdī dod iespēju varbūt aizmirsties kopā ar mums muzicēt un šādā veidā arī atbalst. I feel so great that people care. Es jūtos aizkustināta par cilvēku attieksmi pret Ukrainu un īpaši no Latvijas. Atvainojos, tās ir emocijas. Tas viss ir tik vārani, emocionāli, apkārt tik daudz cilvēku. Esmu dzirdējusi par jūsu dziesmu un deju svētkiem, un tagad man pašai ir iespēja uzstāties uz lielās skatuves. Es ļoti lepojos ar šo iespēju. Ieeja koncertā sestdien būs ziedojot 3, 10 vai 20 eiro, iepriekš iegādājoties biļetes internetā vai uz vietas. Koncertu Palīdzi celties Lielajā Mežparka estrādē varēs vērot sestdien no 14. Līdz 18. Arī tiešraidē LTV1. Sestdien sola diezgan vēsu laiku, tādēļ pasākuma rīkotāji aicina visus sanākušos silti saģērties, lai nenosaltu, jo papildus sildīšanās iespējas šeit estrādē nebūs. Līga Gaigala un Ivo Vejs, Latvijas televīzija.